Nu, bet ne jau visi Ziemassvētkos ir tikai ar dziedāšanu, ir arī tādas spēlītes, kur iztiek bez dziedāšanas, bet tur notiek interesantas lietas. Piemēram, tagad bērni, kā redzat, ir sasēdušies diezgan interesantā veidā, un kaut kur tur jābūt seskam. Mārtiņa parāda, kas ir sesks. Šajā gadījumā tie ir mani pirkstēnīši salikti, jā. Un tagad es pagriezīšu muguru, un es nezinu, uz kuru pusi Mārtiņš sāks to sesku laist. Un visi bērni dara šī tā zem celīšiem. Jā, jo tad, kad es nākušu minēt, pie kā ir, es nevaru saprast, visi kustina, es nevarēšu saprast, kur ir. Un tas minētājs tā min, nu parasti trīs reizes, un ja ar trešo reizi nevar uzminēt, tad ķīla jādod. Ar ķīlām vispār brīnišķīgas lietas ir. Labi, es tagad griežos, neskatos, jūs sākat. Viens, divi, trīs. Trīs, divi, viens. Jūs turpiniet, un es eju skatīties, pie kā varētu būt. Laba skaņa. Nu, nevar redzēt. Tie Martas, Marta parādi? Nav. Tie kā varētu būt? Pie Alises. Kā man tā nevar? Pie kā varētu būt? Ai! Starp Laimiņu un Māriņu. Re, kur ir tas esks? Jā!